Re, viss ēters ir te! Ietekmīgākā starptautiski salīdzinošā pētījuma OECD PISA jaunākie dati rāda, ka Latvijas skolēnu rezultāti ir labi un stabili, lielākoties sasniedzot OECD valstu vidējo līmeni. Pētījums vērtē 15-gadīgu skolēnu prasmes un zināšanas matemātikā, lasīšanā un dabas zinātnēs, salīdzinot tās starp OECD dalībvalstīm un partnervalstīm un plašāk Zandozu balode. Latvijā pētījumā piedalījās gandrīz 6000 skolēni no 308 skolām. Galvenie secinājumi. Lasīt prasmes vidējie sasniegumi Latvijā ir nedaudz zemāki par OECD valstu vidējo rezultātu. Matemātikas zināšanas Latvijas skolēniem ir augstākas par OECD dalību valstu vidējo līmeni. Salīdzinot ar 2012. Gada pētījuma rezultātiem, Latvijā ir ievērojami mazāk skolēnu ar zemiem rezultātiem matemātikā. Dabas zinātņu prasmju kvalitātes līmenis savukārt ir labs un stabils, atbilst OECD valstu vidējam līmenim. Līkne parāda, ka Latvijā tieši vidējais zināšanu līmenis matemātikā salīdzinot ar iepriekšējiem pētījumu periodiem ir audzis. Lielākais kritums vērojams lasīt prasmē. Skaidri redzams, ka augstāks sasniegums ir tiem skolēniem, kas vispār lasa. Vai viņi lasa grāmatas, vai viņi lasa internetā, vai viņi lasa kaut vai informatīvu literatūru, vai čato, vai meklē informāciju, visiem šiem skolēniem ir augstāks sasniegums. Pētījums parāda arī plaisu starp lauku un pilsētas skolām. Laukos un arī citās republikas pilsētās lasīšanas kompetence rezultāti salīdzinot ar Rīgu ir pasliktinājušies. Kad vērtējam pēc šiem rezultātiem, tad, protams, tie parāda, ka lauku skolās it kā šīs prasmes ir zemākas nekā pilsētas skolās. Taču, ja mēs paskatāmies par sociālo-ekonomisko situāciju un tās ietekmi uz bērnu prasmēm, tad Latvijā praktiski tā ir viszemākā. Proti, visiem bērniem, neatkarīgi no sociālo-ekonomiskās situācijas, ir pieejama kvalitatīva izglītība. Pētījumu rezultāti parāda, ka pirmo vietu izglītības kvalitātes sasniegumos visā Eiropā ieņem Igaunija. Turklāt visās disciplīnās, gan matemātikā, gan lasītprasmē, gan dabas zinībās. Speciālisti izsaka cerību, ka Latvijas sasniegumu līmenī Igaunijai varētu pietuvoties pārējot uz kompetencēs balstītu izglītību, kā arī cer uz reģionu reformu, kas varētu uzlabot iedzīvotāju sociāli-ekonomisko situāciju reģionos. Lai gan uz kopējā fona Latvijas sasniegumu izglītības kvalitāte ir labi, tomēr ir arī kāds nozīmīgs darvas piliens. Satraucoši, ka Latvija ieņem augstāko vietu starp OECD un Eiropas Savienības valstīm skolēnu pāridarījumu ziņām. Tā ir sarežģīta lieta, ja aulā mēs runāsim ar skolotājiem, skolu direktoriem. Tas nav vienkārši, ja. Bet šeit mums ir jāsaņemās, jo te nav runa par to tikai, ka skolēni, kuri ir pāri, kuriem nodara pāri, ka viņi kavē mācības daudz, arī kavējiem mums ir padaudz, ja, ka viņiem ir zemāks sasniegumi šajos PISA testos, un taču ne tikai tur, ja, un ka viņi jūtās nomākti, ka viņi nejūt piederību skolai. Plašāku sižetu skatieties šovakar Panorāmā. Zandozola Balodi, Divoržipickis un Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.